1921. gada septembrī durvis vēra Jēkabmiesta pilsētas dzimtsaraksta nodeļa. Tajā gadā tur reģistrēja 34 bērnu dzimšanas faktus, 36 miršanas faktus, bet laulības dzimtsaraksta nodeļā noslēdza 12 pāri, jo tolaik daudzi vēl izvēlējās doties laulības ostā mācītāja priekšā. Kopš tā laika nodaļā ir mainījušās daudzas lietas. 5 reizes tā ir mainījusi savu atrašanās vietu, pabūdama gan Dambja ielā, gan toreizējā Krustpils rajona kultūras namā, gan tagadējā Svētā Gara klosterī. Jēkabpils pilsētas pašvaldības ēkā Brīvības ielā 120 nodaļa mājvietu radusi 1994. gadā. Tāpat nodaļa vairākkārt mainījusi savu nosaukumu. Taču dzimtsarakstu funkcijas pašiem gadiem nav būtiski mainījušās. Tāpat kā pirms 90 gadiem, arī šodien tā nevien veid dzimšanas un miršanas fakta reģistrēšanu un noslēdz laulības, bet arī atzīmē kāzu gadadienas un veic virkni citu pienākumu. Darbiniecēm gadās iejusties arī detektīvu lomā. No arhīva materiāliem viņas palīdzējušas iedzīvotājiem atrast pazudušus radiniekus un izzināt dzimtas saknes. Dzimtsarakstu nodaļas arhīvs ir ievērojams. Tajā glabājas 715 grāmatas, katrā no tām ir aptuveni 200 lapušu. Diemžēl daudzi reģistri laika gaitā ir pazuduši, tādēļ nav iespējams noteikt, cik laulības pa šiem 90 gadiem ir noslēgtas. Taču nodaļas vadītāja Silvija Leikuma atzīst, ka skaits varētu būt milzīgs. Mūsdienās lielākā daļa izvēlas laulāties dzimtsarakstos, jo uzticas valsts iestādei. Lai gan salīdzinājumā ar 80. gadiem laulību skaits finansiālu apstākļu dēļ ir samazinājies, Silvija Leikuma uzskata, greznas kāzas ir tikai āršķība un nelielās vienkāršās kāzās ir jūtama daudz lielāka mīlestība un svinīgums. Zīmīgi, ka pirmais Jēkabpils dzimtsarakstu nodaļas vadītājs bija vienīgais nodaļā strādājošais vīriešu dzimuma pārstāvis, pēc viņa nodaļā strādājušas tikai sievietes. Silvija Leikuma stāsta, ka šāda tendence dzimtsarakstu nodaļās vērojama nevien Latvijā, bet arī citur Eiropā. Iemesls tam, ka nodaļās pārsvarā strādā sievietes, varētu būt saistīts ar darbam nepieciešamo ījūtību un emocionalitāti, kas vairāk raksturīga sievietēm. Dzimtsaraksta nodaļā mēs strādājam ar vislielāko prieku un vislielāko atbildības sajūtu, jo mūsu priekšā stāv cilvēks, un cilvēki ir ļoti dažādi mūsdienās. Nāk pie mums reģistrēt gan dzimšanas faktu, tas ir ļoti priecīgs notikums ģimenē, gaidīts bērniņš. Mēs izsniedzam pašu pirmo dokumentu dzimšanas apliecību. Diemžēl nāk pie mums arī pēdējo dokumentu saņemt. Tur ir savādāk. Bet mums jāsaprot ikvienu cilvēku, viņa prasību jāuzklausa, un tamdēļ dzimtsaraksta nodaļā var strādāt cilvēks, kas ir spējīgs izprast cilvēku, iedziļināties viņa vajadzībās, viņa esošajā situācijā, jābūt iejūtīgam. Pirmais, kas dzimtsaraksta nodaļas darbiniekam jābūt, jāciena cilvēks. Darbs dzimtsarakstu nodaļā prasa zināmā mērā aizmirst par sevi. Katrs cilvēks ir jāuzņem kā individualitāte, katrs sadarinātais pāris kā vienīgais. Un neapšaubāmi, ka Jēkabpils pilsētas dzimtsarakstu nodaļas darbinieki 90 gadu garumā ir dzīvojuši līdz ikvienam, kas pārkāpis pār Jēkabpils dzimtsarakstu nodaļas slieksni. Sandra Paigļkalne, Jolanta Šidlauska, Vidusdaugavas televīzija.